Latvijas pasta. Nodaļu skaits pēdējo 5 gadu laikā samazināts pasta pakalpojumu pieprasījuma krituma dēļ. Pasta nodaļu izvietojums tiek noteikts ņemot vērā iedzīvotāju blīvumu katrā no reģioniem, kas ietekmē pastnieku slodzi un darba algu. Samazinoties cilvēku skaitam laukos daļēji, samazinās darba apjoms pastniekiem, lai gan nostaigāto un nobraukto kilometru skaits ir tikpat liels. Vairāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Rugāja pasta nodaļā katru rītu pulcēs 4 novada pastnieces. Darbs sākas ap 9:00 no rīta. Pasta darbinieces atšķiro presi, rēķinus, vēstules, kā arī sīkpakas. Kopš rēķina sūta elektroniski, to papīra formātā ir krietni mazāk, bet tas nenozīmē, ka pastnieka soma ir kļuvusi vieglāka. Janīna par pastnieci strādā jau 10 gadus. Visi klienti gaida savu zīnesē jau no agra rīta, bet ritenis nav mašīna, ar to ātri pabraukt nevar. Kāpēc jūs negribētu motorizēties, kā saka? Mēs jau neesam tur noteicēji, tur nosaka normēšana un tagad jau degviela dārga, tagad jau ar velosipēdu, teiksim, pa centru, te jau dikti daudz degvielas pie katras staba, teiksim, piestāt ar velosipēdiem, uzskatā pasts, ka vadība, ka ir izdevīgāk. Janīna strādā tik ilgi, kamēr visi abonenti ir apkalpoti. Dienā ar velosipēdu nobrauc līdz pat 30 km. Lai gan Latvijas pastu noslēgtais līgums paredz, ka avīzes drīkst piegādāt līdz 3 pēcpusdienām. Par atalgojumu Janīna atzīst, cik ir, tik ir. Nenoliedzami, ka tas ir mazs, taču pasnieka algu ietekmē slodze. Valsts akciju sabiedrības Latvijas pasts valdes priekšēdētais Ārnis Salnais neizslēdz, ka dažviet reģionos pasnieki ir vairāk noslogoti. Tas ir atkarīgs no viņa paveikta apjoma, saprotiet, jo, tiksim, ja pasniekam ir lielāks apgabals un viņam ir vairāk iznēsājumā pasta, vairāk šo apkalpojumu adrešu, tad tā viņa slodze veidojas lielāka. Tas ir tas, par ko mēs maksājam. Janīna atceras, pirms 10 gadiem laukos abonentu bija krietni vairāk. Pasniedz secina, ka iespējams vēl pēc 10 gadiem laukos vairs nebūs neviena, kurš abonēs kādu avīzi vai žurnālu, jo visu var izlasīt internetā. Ja jau veci cilvēki izzudīs, ir pasnieka profesija izzudīs. Šobrīd daudz tiek strādāts ar pasniekiem un kurieriem, lai pilnveidot viņu darbu apstākļus. Bet nenoliedzami valstī nepārtraukti notiek teritoriālās pārmaiņas, kā arī rodas jauni īpašumi vai gluži otrādāk, kāda no adresēm pārstāja eksistēt. Karīna Kitina, Andrijs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.